1824. gada 21. septembrī Aleksandra Augstamos tagadējā Tvaikielā 2 atvēra dievam tīkamo namu iestādi, kur gadu gaitā kļuvusi par tagadējo Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centru. Šodienas vēsture rāda to, ka, acīmredzot, laiks ir bijis labvēlīgs, un arī durvju atvēršanas brīdis ir bijis veiksmīgs, un arī akmens šajā ēkā ir iemūrēts īstajā laikā un iemūrēts ilgam mūžam. ’21. septembrī kultūras pilī Ziemeļblāzma notika Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centras 190 gadu jubilejas konference. Konferencē tika stāstīts gan par dziednīcas izveidotāju un pirmā direktora Oto Hūna iecerēm, veidojot Aleksandra Augstuma slimnīcu, gan par Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra darbību šodien un turpmāko attīstību. Mana pieredze daudziem gadiem cauri diktē vēlēšanos jums novēlēt. Tālākajā darbā ticību, cerību un mīlestību. Ticību tam, ka jūs varat darīt un izdarīt, un cerību, ka būs noteikti labāk, ka būs panākumi, un mīlestību vienam pret otru un arī pret mūsu klientiem. Gadu gaitā Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrs ir kļuvis par lielāko psihiskās veselības aprūpes iestādu valstī – akūtās palīdzības slimnīcu. Tagad mēs attīstam visas zināmās ārpus stacionāra ārstiešanas un aprūpes formas, pēc iespējas saglabājot katru individu dzīves kvalitāti un iespējami labāku reintegrāciju sabiedrībā. Bez stacionāra Tvaikielā ir izveidots filiāls Juglā un Pārdaugavā, kur blakus ambulatorai aprūpē ir dienas stacionārs un dienas neirošu un depresiju nodaļu slimniekiem. Pacientu ārstiešanā bez medikamentos terapijas izmanto ergoterapiju, mūzikas mākslas terapiju, kustību un sporta terapiju. Psihiatrijas un narkoloģijas centrs ir vienīgā ārstniecības un tiesu ekspertīšu iestāde valstī, kurā veic visa veida tiesu psihiatriskās, psiholoģiskās ekspertīs un savas kompetences ietvaros atbild uz visiem procesu virzītāju jautājumiem. Svētku dienā tika godināti arī iestādes ilgadējie darbinieki, kuri dziednīcā strādā jau 30, 40 un 50 gadus. Daudziem cilvēkiem ikdienas ritms ir ļoti sasteigts. Saspringts darbs, domas par nepaveikto, lielas informācijas apjoms, stress, jaunu zinību apgūšana – tas viss ilgstoši pakļauj mūsu smadzenes sasprindzinājumam. Gadiem ritot un parādoties asinsvadu slimībām, smadzeņu darbība pavājinās, kā rezultātā izjūtam. Nespējam atcerēties svarīgas lietas, grūtības koncentrēt domāt, domāšana kļūst izplūdusi, garīga aktivitāte samazinās un izsīkst, kļūstam izklaidīgi. Un tad apjaušam, ka smadzenēm nepieciešama palīdzība. Pasliktinoties asinsritē, mums vienkārši mazāk asintiņas ir smadzenēm. Un tas, kas tās nervu šūnas, viņas nespēja uzkrāt tas, kas viņam vajadzīgs. Viņas ņem tā kā sūknīca ir, un viņas sūknē tas, kas ir. Un līdz ko es samazinājies, tad viņam arī mazāk no kā izmanto šos resursus. Tāpēc mēs, ko sāk samazināties, vai kāda ar asinsritē saistītas problēmas, arī kognitīvās funkcijas mums pasliktinās. Kas ir vēl viens būtisks faktors, par ko diezgan maz un reti runā, bet tas ir sakodienas. Jo sakodiena problēmas var radīt arī kognitīvās jeb izziņas problēmas. Proti cilvēkam sāk bojāties zobi, sāk vairs nav šis perfektais sakodienas, jo praktiski košļāšanas muskuļi ir vieno spēcīgākiem muskuļiem mūsu organismā. Un viņa darbības rezultātā praktiski mēs savā ziņā stimulējam savu smadzenes. Mēs sākam novecot jau kopš piedzimšanas. Mēs esam zīdaiņi, mēs jau sākam novecot. Līdz 15 gadiem mēs augam un lēnām regresējam. Tiek uzskatīts, ka ideālais IQ ir no 25 līdz 60 gadu vecumam. Tas ir visaugstākais potenciāls, kad mēs varam izmantot savas spējas. Mūsu asins rit var stimulēt vingrinājumu dažādi fiziski un garīgi, un, protams, arī nepieciešami ir vitamīni.
Piemēram, Brain Booster ir līdzeklis, kas veicina smadzeņu darbību un uzlabo visus smadzenēs notiekošos procesus. Šādi, uzlabojot atmiņu, koncentrēšanās spējas, domāšanas produktivitāti un garīgās spējas. Brain Booster ir kombinēts vitamīnu preparāts un katrai tā sastāvdaļai ir sava īpaša un svarīga smadzeņu darbību veicinoša ietekme. Piemēram, ginkgo biloba ekstrakts veicina smadzeņu apasiņošanu un nodrošina skābekļu piegādi nervu un smadzeņu šūnām pietiekamā daudzumā. B grupas vitamīni uzlabo glikozes vilmaiņu, kas ir galvenais enerģijas avots smadzeņu šūnām, veicina nervu sistēmas aktivitāti un uzlabo atmiņu un koncentrēšanās spējas. Folskābe nepieciešama jaunu šūnu veidošanai, nodrošina produktīvu smadzeņu darbību, palīdz saglabāt prāta spējas vecumā. Izsildi sevi un bronhus ar termobronks. Karsto ārstniecības augu dzērienu. Siltums un izsildīšana ir viens no papildus līdzekļiem cīņā ar vīrusiem un baktērijām, īpaši augstā laikā, un nekas tik labi neizsilda organismu un bronkus kā karstas zāļu tējas. Ē, tu esi augstējies un klepo, tev jāsasildās. Iedzer termobronks. Nu, man tā ķīmija nepatīk. Ko tu? Termobronks var lietot pat bērni. Tas ir karsts augu dzēriens, kas silda bronhus un atvieglos augstēšanās simptomus. Klepus un saaugstēšanās gadījumā bronhi ir jāsilda, lai klepus neietu dziļāk, jo pat mašīnas iesilda. O, paldies par termobronks. Tagad es zinu, lai ātrāk izveseļotos, bronhi ir jāizsilda, bet vislabāk izsilda termobronks, karsts augu dzēriens. Termobronks izsildi sevi un bronhus. Var jau visu ko izvēlēties, ja, bet ir tomēr savi principi un, teiksim, kas organismam vajadzīgs tāda laika, kas nav vajadzīgs, ja, tomēr ir, ja. Un, teiksim, viens no, teiksim, tādiem galvenajiem, varbūt, ieročiem cīņā ar saaugstēšanas, tas ir organisma izsildīšana, bronhu izsildīšana, ja. Tas ir tā, tas ir lai teiksim, nelaist to slimību dziļāk iekšā sevi, ja? Ja parādās pirmās saaugstēšanās pazīmes, kņudināšana kaklā, aizsmakums, tuvojas iesnas, termobronks karstais ārstniecības augu dzēriens atvieglos pašsajūtu un galvenais palīdzēs apturēt vīrusu tālāko darbību. Tad, kad cilvēks jau jūtās pārsals, ja, atnākot mājās, vai viņam kaut kāds drudzis parādās, bet mēro temperatūru, viņš neko nejūt, bet arī nav tie pirmie simptomi, jau tad vajadzētu domāt par to, ja, lai izsildīties. Ja. Un kā kurš to prot darīt? Bronhi ir jāsilda, lai klepus neietu dziļāk. Termobronks – karsts augu dzēriens. Termobronks – izsildi sevi un bronhus. Termobronks izsilda un veicina svīšanu drudža laikā, labvēlīgi ietekmē elpceļus un palīdz lokāli mazināt rīkles un elpošanas iekaisumu, palīdz cīņā ar vīrusiem un nostiprina visu organismu. Ārstniecības augi, kas ietilpst termobronks sastāvām, jau sen medicīnā tiek izmantot kā līdzekļi, kas stiprina organismu saaugstēšanās laikā. Termobronks, tas ir dabiskais produkts, tas ir ārstniecības augu, karstais ārstniecības augu dzēriens, šķīstošais, erti pagatavojamais, ja? Un satur sevi ļoti labus komponentus, kas ir nepieciešami, teiksim, saaugstēšanās laika, ja? Tas ir liepziedu ekstrakts, ja, kas palīdz cīnīties ar to temperatūras paaugstināšanu, ja, palīdz izsvīst organismam, ja? Tas ir mežrozīšu ekstrakts, tas ir melnaplūškoka ekstrakts, augļu ekstrakts, ja? Kas palīdz arī, teiksim, cīnīties ar to saaugstēšanos. Tad ir aviņu un upeņu lāpu ekstrakts, kas ir iecienīta sastāvdaļa pret saaugstēšanos tēju maisījumos. Ja? Un, protams, arī pievienots C vitamīns, kas klasiski ir nepieciešams arī saaugstēšanas gadījumā. Ja? Termobronks vienas paciņas saturs jāizber krūzē, jāplēr karstu vārīt ūdeni un jāsamaisa. Termobronks jādzer karsts. Par lietot to kopā ar medu, organismu izturības stiprināšanai epidēmija periodā ieteicams lietot vienu paciņu termobronks dienā. Termobronks var lietot kopā ar pret saaugstēšanās zālēm. Pieaugušajiem viena paciņa termobronks šķīstošās tējas 3 reizes dienā, bērniem no 3 gadu vecuma viena paciņa termobronks šķīstošās tējas 1 līdz 2 reizes dienā. Saaugstēšanās gadījumā tieši ir nepieciešams tās kārstums, ja, respektīvi organismā izsildīšana, bronhu izsildīšana, ja, un nekas tik labi neizsilda organismu, ka to dara tējas. Sirupi un tabletes neizsilda organismu. Tējas bieži vien nav garšīgas, tās bronhus saaugstēšanas tējas bieži nav garšīgas un nav ērti pagatavojamas. Ja, mocīties ar to pagatavošu, vienai krūzei varbūt tu pagatavosi, bet vairākam jau nepietiek spēku. Tas ir garšīgs, tas ir ērts pagatavošana, tas ir karsta dabiska tēja respektīvi, ja, un līdz ar to ļoti labi palīdzēs
saaugstēšanās gadījumā tieši izsildīt bronhus, izsildīt organismu, lai klēps un vīrusi neietu dziļāk iekšā organismā. Bronhi ir jāsilda, lai klēpus neietu dziļāk. Termobronks – karsts augu dzēriens. Termobronks – izsildi sevi un bronhus. Imunitāte ir organisma aizsargspēja pretoties pret apkārtējā vidē esošiem infekciju izraisītājiem, baktērijām un svešām šūnām. Imunā sistēma ir liela regulējoša sistēma, kur darbojas saskaņot ar nervu sistēmu, asinsrads orgāniem un visu organismu kopumā. Katru reizi, kad mēs saslimstam, mūsu organisms nomainās, tas kļūst daudz uzņēmīgāks pret virusiem un citiem slimību ierosinātājiem. Svarīgi ir stiprināt imunitāti slimības laikā, kā arī pēc izveseļošanās. Imunitāte gripas epidēmijas laikā spēlē ļoti lielu lomu, jo tā pasargā mūs no saslimšanas, jo mēs atrodamies visu laiku, kur apkārt ir cilvēki, gripas vīrusi ap mums lido patstāvīgi, nevar zināt, kurā mirklī kāds kaut ko uzklapos, un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai mēs tā kā pasargājam sevi, nosipinot imūnsistēmu. Imuvispēja no citām pārtikas piedevām atšķirs ar to, ka tās sastāvā ir fermentēta papaja un selēns. Šī itāļu kompānijas Marfarma patentētā formula balstīt uz tās sastāvā lielā koncentrācijā esošo komponentu sinerģijas principu. Fermentētā papaja, pielietojot augstās tehnoloģijas, kļuva plaši zinām pēc tam, kad slavenais profesors Liks Montaņē to rekomendēja pāvestam Jānim Pavelam. Pēc daudzu pētījumu datiem papaja spēja veicināt pašā organismā divu svarīgu antioksidantu veidošanos. Savukārt selēns ir minerāls, kas pazīstams ar savu antioksidatīvo iedarbību šūnu līmenī. Preparāts IMUVSP satur papajas ekstraktu, un viņš ir fermentizēts, tādēļ mēs savus antioksidantus uzņemam labāk, un selēns, kas ir nepieciešams, lai šie antioksidanti spētu aktivizēties mūsu organismā. Tādējādi mēs uzņemam antioksidantus un pasargājam savu imūnsistēmu. IMUVSP – selēna un fermentētas papajas sabalansēts līdzsverots savienojums ar dubultu antioksidatīvu iedarbību, dabīgi atjauno imūnsistēmas darbību. Ieteicams, visa veida imūndeficīta gadījumos palīdz novērst atkārtotu baktēriju, sēnīšu un vīrusu infekciju. Zinātnieki ir atklājuši, ka atmiņas spējas ir atkarīgas no smadzeņu šūnu un starpneironu savienojuma optimālas darbības. Turklāt smadzeņu šūnas neatjaunojas un ir ārkārtīgi prasīgs pret savlaicīgi noteikti uzturvielu piegādi. Psihoterapeiti pamatā strādā bez medikamentiem. Jā, tur tas ir ārstējušais ir vārds. Tai pašā laikā, protams, ka ir situācijas, ka arī ir nepieciešami pat medikamenti. Jā, un, bet pilnīgi noteikti ir jāsaprot, ka pacients, kā cilvēks, viņam, ja viņš grib tikt ar kādu problēmu galā, psihoterapeits nav vienīgais, zāles nav vienīgais, bet pacientam pašam ir jāgrib un jāpiet kompleks savai veselībai. Pabaro savas smadzenes un uzlabo atmiņas un koncentrēšanās spējas ar neirozen. Lietojot neirozen, organisms tiek nodrošināts ar pilnvērtīgu smadziņu darbībai un ikdienā nepieciešamo vitamīnu, mikroelementu un citu dabīgo bioelementu daudzumu. Kas tad tā neirozenā tāds īpaši? Neirozenā tas ir kompleks preparāts, kurā ir neirotropie vitamīni, tās ir labas devas B grupas vitamīni, folskāba. Bez tā, protams, tur ir mikroelementi, kas ieslēdzās fermentīvajās sistēmās dažādās, varš, cinks, selēns, tāpat ir laba D vitamīns, kas tagad ir modē, saulainais vitamīns, D vitamīns, kas arī palīdz uzlabot garstāvokli. Un ir aminoskābes, L-arginīns, kas ļoti svarīgi priekš apasiņošanas, tāpat koenzīms Q10, kas dod enerģiju. Tāpat fosfolipīds, fosfotidilserīns, fosfotidilholīns, kas piedalās šūnu membrānu, smadzeņu šūnu membrānas veidošanā. Tātad nodrošina to, ka smadzeņu šūnas ir izturīgākas. Mūsdienās nomagts, garstāvoklis un nogurums ir labi pazīstams stāvoklis dažādu vecumu cilvēkiem. Ikdienā ar to ierasts cīnīties ar kafiju vai citu kofeīnu saturošu dzērienu, īpaši popularitāti ir ieguvuši tā saucamie enerģētiskie dzērieni ar augstu kofeīnu, guaranas, kā arī cukuru un glikozes saturu. Pēdējos gados ir parādījušies zinātnieku un ārstu ziņojumi par nekontrolētu kofeīnu saturošu enerģijas dzērienu lietošanu, kas palielina sirds, asinsvadu sistēmas un cukura diabēta saslimšanas risku. Tādēļ daudzās valstīs tiek ieviesti pasākumi klasisko enerģijas dzērienu ierobežošanai. Tomēr, ņemot vērā mūsdienu cilvēku ieradumus, ir jāmeklē risinājums. Inovatīvo biomedicīnas tehnoloģiju institūta zinātnieki ir izstrādājuši oriģinālu tonizējošo dzērienu Don't Sleep.
kas nesatur kofeīnu un cukuru. Tas ir dabīgs dzēriens no ābolu sulas un auga ekstraktiem. 24. jūlijā tika atzīmēta Don't Sleep otrā dzimšanas diena, kurai par godu tika sarīkota preses konference, kurā tika izvērtēts sasniegtais un domāts par tālāku attīstību. Ļoti grūti sākt izplatīt jaunu produktu, sevišķi mazai valstī. Un kompānija, kur nav nekādu veikalu reāli, tad būsim atklāti. Un tā ir problēma ne tikai mums, bet kā risināt šo problēmu. Tātad pirmkārt, jābūt labam produktam. Unikālam, ja mēs piedāvātu kaut ko tādu, kas ir pašlaik lielveikalos, ir ļoti daudz visādu limonādu ar nelielu ženšeņa piedevu. Visi tirgo, praktiski, tas nav oriģināls produkts un viņam neizraisa sevišķi nekādu lielu interesi. Tātad interesants produkts, oriģināls, efektīvs, drošs un pamatot zinātniski. Šobrīd ar Marka Resela pārstāvēto Šveices uzņēmumu Global Ingredients Supply Holding ir noslēgts jau partnerības līgums, kas veicinās Don't Sleep turpmāku izplatīšanu. Ņemot vērā šī produkta unikalitāti, tas jau ir izpelnījies atzinību starptautiskajā izstādē Ženēvā un jau tiek eksportēts uz vairākām pasaules valstīm. Latvijā šo produktu iespējams iegādāties Dus Statoil, Tirzniecības centrā Rimi un Fito Balt firmas veikalos. Don't Sleep ir tonizējošs dzēriens, kas palīdz novērst nogurumu, miegainību, kā arī nodrošina mundrumu un spēju veikt dažādas aktivitātes.